Re, viss ēters ir te! Ieskaties acīs. Ņirgāšanās nav smieklīgi. Šāds vienlaikus informatīvs un vienlaikus pamudinošs nosaukums ir dots Veselības ministrijas rīkotājai sabiedrības informēšanas kampaņai par ņirgāšanos pusaudžu vidū. Tajā paredzēts stāstīt par problēmas nozīmīgumu un sniegt arī konkrētus ieteikumus, kā tad rīkoties. Pēc OECD datiem Latvija šīs problēmas novērtējumā ir pirmajā vietā starp visām Eiropas Savienības valstīm. 35% pusaudžu vismaz dažas reizes mēnesī ir saskārušies ar ņirgāšanos. To, kādu sekas tāds tā uz visiem procesā iesaistītajiem, mēs pārnāsim ar psihoterapeitu Nilu Konstantīnovu. Labrīt. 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 Bēdīgi, protams, šādu skaitļus redzēt 35% un vairākas reizes mēnesī ārkārtīgi nelāgi skan. Pirmā vieta arī tas skan slikti. Bet kāpēc? Vai speciālistiem ir tāds skaidrojums, kāpēc mūsu sabiedrībā tik izteikta šī problēma? Iespējams, viens no iemesliem ir tas, par ko runā šīs kampaņas sauklis. Un varbūt mūsu sabiedrībā nav tādas diezgan skaidras izpratnes par to, kas ir tā ņirgāšanās, ko mēs saucam arī par mobingu. Un tikai pēdējos gados mēs esam tam pievērsuši uzmanību. Un varbūt gan vecākiem, gan reizēs skolotājiem un arī pašiem bērniem. Bet nav līdz šim bijusi tik skaidri izpratni par to, kāpēc tad šī ņirgāšanās ir tik slikta lieta, kas ir tās sliktās sekas, un tad reizē mēs varbūt tā arī atrunājamies ar to, ka tā ir normāla lieta, ka bērni taču kaujās, bērni taču reizēm apsaukājās, un tā ir taisnība. Bet ņirgāšanās tā ir pavisam cita jau veida vardarbība, un tieši par to tad ir šī kampaņa. Mums ļoti patīk runāt par to, ka mēs taču esam tāda inteliģenta sabiedrība, izglītota, kulturāla, līdzcietīga, latviešu dzīves ziņa galu galā. Kur tad tas viss ir? Jāatzīst, ka ņirgāšanās starp bērniem droši vien bijusi pastāvējusi vienmēr. Tas drīzāk ir jautājums par to, cik mēs tā ļaujam izplasties un cik nopietnu uzmanību mēs tam pievēršam. Un pēc visu, ko mēs zinām mūsdienās, ir vērts pievērst ļoti, ļoti lielu uzmanību tam. Tāpēc, ka ņirgāšanās ir tieši saistīta ar ļoti nopietnām lietām. Mēs tagad daudz labāk saprotam, ka ņirgāšanās izraisa, piemēram, tādas lietas kā bērnu depresija, kā dažādas psihiskās veselības problēmas. Un tāpēc mums šķiet ir ļoti labi, ka tieši Veselības ministrija par šo runā, jo tiešām tā viena no svarīgākajām lietām, ko mēs arī vēlamies ar šo pateikt, ir, ka kāpēc ir jāpievērš uzmanība ņirgāšanās šim te fenomenam. Un tieši tāpēc, ka tas ir saistīts ar bērnu veselību. Un tas arī nepaliek tikai bērnu vecuma posmā, protams, tas var iet visu dzīvi līdzi. Vai ne? Tas tā trauma saņem tā. Un runa īstenībā ne un tikai par tiem, kas cieš tajā, jo droši vien tad jums jālūdz iezīmēt, kā tas ietekmē visus iesaistītos. Vērotājus pāri darītājus, tā skaitā arī. Jā, absolūti, tā arī ir viena no interesantajām lietām, jo iepriekš mēs varbūt tā vienmēr vērsām fokusu, kas, protams, ir pareizi, ir bērni, kas cieš un viņiem ir jāsaņem palīdzību. Bet mēs arī veidojot šo te kampaņu, šo jauno pieeju, kur mēs arī piedāvāsim skolām, un tā būs pieejama skolām visā Latvijā, mēs vēršam uzmanību uz tādām jaunākajām zinātnes atziņām, pētnieku atziņām par to, ka no ņirgāšanās cieši visi. Gan tas, kuram dara pāri, gan tas, kurš dara pāri, gan arī visi pārējie bērni klasē. Piemēram, no pētījumiem ir zināms, ka zemāks sekmes klasē ir pilnīgi visiem skolēniem. Ja šajā klasē notiek ņirgāšanās, pat ja viņš tajā nav tieši iesaistīts. Nu, to droši vien var saprast, ja klasē notiek ņirgāšanās, ir augstāks stress visiem, nevienam īsti nepatīk iet uz skolu, kurā kaut kas tāds notiek. Nu, un tas viss ir savstarpēji ļoti, ļoti, ļoti cieši saistīts. Jā, starp citu, ko jūs novērošu, vai pedagogi ir atsaucīgi šādu veidu kampaņām, runāt arī ar saviem skolēniem, jo tas jau nav viegls darbs. Un vienkāršāk ir atmest ar roku, tur pusaudži, hormoni trako, lai jau tiek paši savā starpā galā. Kopumā tā sajūta ir, ka, protams, ka pedagogi pārsvarā vēlas risināt šīs situācijas. Nu, tur drīzāk tā lieta ir tāda, ka viens pedagogs parasti nevar atrisināt šo situāciju. Un tā kā reiz ir viena no šīm ņirgāšanās fenomenu lielajām lietām, tā ir sistēma, tajā ir iesaistīt visi. Tas nav kaut kas tikai starp bērniem, tas nav kaut kas, ko tikai viens pedagogs parasti var atrisināt. Un šīs te mūsu pieejas, ko mēs saucam par tā konceptu, ka šīs kampaņas laikā mēs piedāvāsim skolām, ideja kā reiz ir tā, ka ir jāiesaistās visiem. No ņirgāšanās cieši visi, bet arī jāiesaistās ar visiem, tostarp skolas direktoram. Un izrādās, ka tieši skolas direktoram ir milzīga loma ņirgāšanās novēršanā, tāpēc, ka tad arī pedagogi var justies drošāk. Nu, noteikti sava loma ir arī ģimenei un tam, kā vecāki izturās vai arī pilnībā ignorē to, ko dara viņa bērns. Jā, un vecākiem reizēm, tas nav īpaši vienkārši pat zināt, ko darīt tādā situācijā. Pat ja vecāks pamana, ka par bērnu ņirgājās, reizēm nav vienkārši pieņemt lēmumu, kā bērnu pareizāk atbalstīt vai iet uz skolu, runāt viņa vietā vai labāk to visu atstāt, lai tas kaut kā nogludinās. Jums ir atbildes uz šiem jautājumiem?
Atbilde var būt ļoti dažāda, bet noteikti ir pamatprincipi, kuri arī šīs kampaņas kontekstā, kuras mēs iepazīstināsim, viena no lietām ir tā, ka obligāti ir vērts pievērst uzmanību, un diezgan bieži, ja ar bērnam, piemēram, krītās sekmes, vai bērns vienkārši sāk justies sliktāk, vai pusaudzis, teiksim, sāk noslēgt, un sākās visu šīs pusaudžu problēmas, ir vērts padomāt, vai tas gadījumā nav saistīts ar to, kas notiek skolā, un vai tas gadījumā nav saistīts ar ņirgāšanos. Un ir vērts pusaudzim to tiešā veidā pajautāt. Jo, piemēram, arī no mūsu centra pieredzes, no pusaudžu centra, kur nāk ģimenes, mēs zinām, mums nav tāda droša pētījuma, bet aptuveni 30% visos gadījumu. Visu gadījumu mēs saprotam, runājot tālāk ar šīm ģimenēm, ka tas ir kaut kādā veidā saistīts vai ar ņirgāšanos skolā. Atbild pusaudžu stāsta, atklājas, vai tur tomēr tas vairoks ieraušanās čaulā reizēm ņem virsroku un grūti ir atkodēt jaunieti? Ziniet, viņi stāsta labprāt, bet tas, par ko viņi bieži ir ļoti nedroši, ir tas, vai viņi būtu gatavi kaut ko par to darīt. Tāpēc, ka viņiem nav īsti ticības, ka pieaugušie patiešām iestāsies par viņiem. Un nav īsti ticības, ka pieaugušie kaut kā reaģēs un uztvers to nopietni, ka pieaugušie sapratīs, ka tā ņirgāšanās nav smieklīga lieta. Un tas ir iemesls, kāpēc reizēm viņi nestāv. Un otra lieta ir tā, ka bieži pusauži nonāk dažādās lomās. Reizēm viņi cieš un reizēm viņi ir paši tie, kas dara pāri. Un, protams, šeit pārdarītāji ļoti, ļoti par to baidās, ka viņus varētu nosodīt, kāds arī, protams, vienmēr ir. Un tāpēc mēs, aicinām vērst uzmanību uz to, ka visi ir iesaistīti šajā un ar visiem ir jārunā un visiem ir kaut kādā veidā jāpalīdz. Tas nozīmē, ka patiesībā ļoti daudz vēl ir jāmācās visiem, gan bērniem, pusaudžiem, gan arī mums pieaugušajiem. Pilnīgi noteikti, jā, un mēs ņirgāšanu, varbūt tā svarīgākā lieta ir par to, ka ņirgāšanās ir ļoti slikta lieta, bet mēs tiešām to varam novērst.